Jūlijā Jēkabpilī par 0,4% punktiem samazinājies bezdarba līmenis un par 21,1% palielinājies brīvo darba vietu skaits, informē Valsts nodarbinātības aģentūras Jēkabpils nodaļā. Nodarbinātības organizatore Inta Lazdāne teica, ka līdzīga situācija bijusi arī pērn, taču 2013. Gadā Jēkabpilī bezdarba līmenis bija augstāks 10,4%. Pieprasītākās profesijas kā Jēkabpils pilsētā tā republikā kopumā ir mazumtirdzniecības pārdevēji, vēl ik pa laikam tiek meklēti kravas automobīļu vadītāji, pavāri, šuvēji un kāds metinātājs, palīgs strādnieks. Lai mazinātu bezdarbu, Jēkabpilī nodarbinātības valsts aģentūra realizē vairākus projektus. Kopš gada sākuma darbojas jauniešu garantijas projekts aktīvas darba tirgus politikas pasākuma īstenošana jauniešu bezdarbnieku nodarbinātības veicināšanai. Šajā projektā ir dažādi pasākumi. Tur ir apmācība programmas, tur ir konkurētspējas paaugstināšanas pasākumi, tur ir karjeras konsultācijas, tur ir darbam nepieciešamo iemaņu attīstība nevalstiskā sektorā. Skolēna vasaras nodarbinātības projektā šogad atvēlēta 241 darba vieta, katram skolēnam ļaujot strādāt vienu mēnesi un par to saņemt algu pēc minimālās stundu tarifa likmes. Drīzumā gaidāmi projekti atbalsts jauniešu reģionālajai mobilitātei, subsidētā darba vieta jauniešiem bezdarbniekiem, pasākums darbnīcas jauniešiem un projekts pirmā darba pieredze jaunietim. Ar Eiropas fondu finansiālu atbalstu noteiktām personu grupām darba meklētāji strādā arī valsts līdzfinansētās darba vietās. Tas nozīmē, ka valsts līdzfinansētās darba vietās strādā bezdarbnieki un darba devējs maksā par viņiem nodokli. Bet šodien viņš var piemaksāt arī algu savu daļu, bet nu, valsts finansē šo te. Un šobrīd 8 darba devēji šī projekta ietvaros nodarbina 12 bezdarbniekus. Darba devējiem un darba meklētājiem nodarbinātības valsts aģentūra organizē apmācības zināšanu un kapacitātes paaugstināšanā. Šeit pieprasītākās profesijas profesionālajā tālāk izglītībā un profesionālajā pilnveidē ir sociālā aprūpe, loku metinātāji, projektu vadība, konditoru palīgi un citi. Neformālajā apmācībā datorzinību apguve, C kategorijas traktortehnikas vadītājs, C kategorijas autovadītājs. Savukārt visiem zināmajā projektā par algotajiem pagaidu sabiedriskajiem darbiem šogad Jēkabpilī izveidotas 147 pagaidu darba vietas, kurās vienam cilvēkam ļauts strādāt 4 mēnešus gadā, mēnesī saņemot 142,29 eiro pirms nodokļu nomaksas. Nodarbinātības valsts aģentūra nodrošina arī kompleksos atbalsta pasākumus. Ir atbalsta pasākumus bezdarbniekiem ar atkarības problēmām. Pirmās grupas redzes invalīdu, invalīdiem asistenta izmantošanas nodrošināšanai. Vēl pieejamas psihologa un psihoterapeita konsultācijas, grupu un individuālās karjeras konsultācijas. Savukārt 68 nodarbinātām personām savas kapacitātes paaugstināšanai mūžizglītības pasākumos apmācības angļu valodā, datorprasmēs, grāmatvedībā, darba aizsardzībā un lietvedībā. Aiga Kuzmina, Jāzebs Brencis, Vidusdaugavas televīzija.